Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Tātad sveiki visiem, tātad šis būs mans jaunais gameplay video, un tātad šis būs par godu Ziemassvētkiem. Jā, šī spēle mazliet līdzinās tā kā Grinčam, kas nozīk Ziemassvētks, kaut kas līdzīgs. Un jā, tātad, ko es jums varu pateikt, priecīgi Ziemassvētks, un jā, cerams, ka nosanēsiet labi Ziemassvētks, un tādā garā. Un jā, pastīsimies, ko mums vajag. Mums vajadzēs televizoru. Ok, šito te. Nesam eglīti. Ā, es neko neredzu. Ejam. Tagad būs šita negla. O, smukā. Ai, žāk nevaizdienas, ok. Labi, tā mums vajag vēl telefonu atrast. Kur mums ir telefons, nezinu. Neku dāvanas pamirsim, modrēs. Končas. Telefons. Tad kā mums vajag. Jā, tad pie reizi arī varbūt. Ja gadījumā neuztais kaut kad drīz vēl video, tad arī pie reizi. No vēlu priecīgi jauno gadu un tā. Apsīsimies, kas te ir. Nopietni. Maiedzi. Uzeksim. Oh. Da labi. Jā, labi. Es jums sistēmā aplaust. Oh, viņi drīz būs viņš vēl tīrīt. Es jums aptīrīt, kā stāv. Nevajag mums paņķi. Tie, kas vēl nav pieteikušies uz teikt epizodiem, uzrakstat komentāros Skype linku, lai zināt, ka jūs piedalīsities, un jā, šito prūm. Šeit ņemē dāvanu. 7, 4, 9, 7, 4. Kāds tur bija? 7, 4, 9, 7 7, 4, 7, 9. Da labi, nezinu šito kodu. No čitā. No tā, neiet. Ko varat mēs vārdu pacelt? Ko mums nevajag? Konču. Dāvanu. Nauda. Jā, tā tad. Cēms, ka jūs nosīdīnēsiet labi Ziemassvētkus. Un tā... Naudiņa. Tas labs. O, viņa draugs. Paķersim pie reizes konfliktīt. Es esmu sagatavējis nākt šurp. Nu, nākt. Šeņem. Fuck. Nē. Lol. O, 740 dolāru vērtībā. Apendrējām. Un nu ko, tad mēs filmēsim vēl pēdējo maču. Un tad jau drīzmā filmēšu. Un drīz man jau filmēšu, bet ilgšu Ziemassvētku eglīšu video, kā tais. Ar vienu čalkru. Un jā, tu ir pastīsim viens, kur mēs varētu.
šodien nevajag. Atkal aigos, tā nāsim. Okei, okay, aptīrīsim dāvanas. Pagās. Okei, tā kā šitais mans jaunais gameplay video, tātad arī pierējais arī iesakat, kādas spēles jūs gribat, lai filmē. Un šito spēle taisa vēl aiz max ratingiem. Tā kā jūs jau redzat, ka nekā nelgo. Dīmantā. Labi, nesaplīst. Konči. Lāzi mums nevajag. Ko mums vispār vajag? Nē, telefonu. Konfliktīts. Nauda. Atslēgas. Kas griena? Aizesim ātri to sistēmu. Okay, ir. Cens, ka nebūs spēle pa skaļu. Ok, labi, tikmēr iesim aptīrīt otru stāvu. Tā, tad. Jā. Upsti. Tā, ka šī tad nekā nav. Konfektīt. Esim paņemt elnē. Še, jums dāma. Konfekte. Vai labi nezinu. Tātad jā, atgādiem vēlreiz, tad iesakat kādu spēles vai? Jūs gribat kādas, lai es vēl filmēju. Un jā, tas karina mājā. Apsīsimies, ko mums vēl vajag aptīt. Ko mēs varam paķert? Toster. Mums vajag telefonu, bet kuņš ir? Telefonu. Ok, labi. Konflikt. Wow, sobijos no šitās vietas. Labi, skrienam, mēs beigam. Nu ko? Esam paskaidrējuši kādu cenā. Nefenēšu un jā. Un tā tad, jā, tad gaidat jaunos epizodes, un tā tad, jā, tā tad priecīgi Ziemassvētkiem visiem, un jā, tad līdz nākošajai reizei.